Ar ko tu esi labāks par mašīnu? Nē, patiešām. Mašīna taču ir par tevi gudrāka. Nu, protams, ka ir gudrāka. Labi, varbūt šodien nepilnīgi visās jomās, taču rīt pavisam noteikti kļūs gudrāk. Un visas tās romantiskās slienas par to, ka mašīna neprot mīlēt, tam vispār nav nozīmes. Nu, neprot un kas. Tāpat viņi te apspēlē šahā, aprēķinās raķetes trajektoriju, uztaisīs tev operāciju, lai nosēdinās lidmašīnu, kurā tu lido atvaļinājumā. Jā, mašīna varbūt neprot mīlēt, nu, bet ne jau mīlestība būs tā, kas aizvadīs mašīnas pie varas pār pasauli. Un pat, ja viņi kādreiz iemīlēsies, skaidrs, ka ne jau tevī. Un ne jau tas jautājums ir svarīgs. Svarīgs ir jautājums, ar ko tu esi labāks par mašīnu. Ar ko tu esi labāks par āmuru, ir skaidrs. Tas strādā, kamēr ir tavās rokās. Bet ar ko tu esi labāks par mašīnu? Tu taču neesi par to domājis, vai ne? Visticamāk ar to, ka tu proti gribēt. Tava griba, lūk, kas pārveidos pasauli. Nav nekas cits, kas pārvērstu zaļo lodīti, pa kuru no vienas salas uz otru skraidī mataini jautri šēsdām viens otru vakariņās, gludi no asfaltētā lodītē, kur apdzīvo cilvēki, kuri drīz vairs neizies ārpus mājas, un pirms vakariņām atvērs logu dronam, kurš atvedīs picu, un neko vairs negrib. Bet ja tu pats neko negribi, ar ko tu lepūsies saviem bērniem? Nu, vismaz, kamēr tu neesi zaudējis interesi par bērnu radīšanu, ar to, ka tu zini 80 veidus, kā pasūtīt ēdienu online, vai tavā televizorā ir 120 kanāli. Kad tavs dēls tev pirmoreiz pajautās, tēti, kāpēc neveiksminieki dzemdē bērnus? Vai kad tava meita sāks kaunēties no tevis? Kad viņai būs 14? Vai jau 7? Cik ilgi tev vēl jāgaida? Sasodīts. Tu taču esi sajūtis prātā. Kaut ko tādu gaidi. Tu taču vari vispār jebko. Tu vari būt varonis saviem bērniem. Tu vari būt spicākais tētis pasaulē. Jā, tavā bikšu kabatā ir pieeja visai pasaules informācijai. Tavs telefons ir jaudīgāks par datoru, kurš palaida pirmos kosmosa kuģus. Tu vari savienoties ar jebko. Atrast visu, ko tev vajag. Vispār jebko. Saprot. Viss, kas tev ir vajadzīgs, lai kļūtu par spicu tēti. Sagribēt par tādu kļūtu.